Re, viss ēters ir te! Bet karstuma vilnis Latvijā turpinās un uzņēmums Latvijas valsts ceļa brīdina, kas saistībā ar karsto laiku uz autoceļu nokalpojušajiem asfalta segumiem var rasties tās sauktie izsvīdumi, kas var būt slideni. Un ar uzņēmumu pārstāvi Anna Kononova šorīd arī esam sazvanījušies. Labrīt! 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 Vērtējot karstā laika ietekmu uz autoceļiem, karstuma vilnis tiešām turpinās. Kāda pat labam kopumā ir situācija mūsu valstī? Karstums tiešām ietekmē tos ceļu posmus, kuri ir sliktā stāvoklī, kur ir daudz bedru lapījumu, un, diemžēl, arī tos, kur ir bijuši nekvalitatīvi būvdarbi pērn vai pirms diviem gadiem veikti. Un līdz ar to mums ir vairāki posmi, kur tiešām šis te bitumens ir, tā teikt, izkusis un sagādā problēmas autobraucējiem. Un tāds uzskatāmākais piemērs ir tepat pierīgā Rāmavā mūsu autoceļš V2, kur daudzi autobraucēji noteikti ir to pamanījuši, lai šie svīdumi nebūtu satiksmei bīstami, jo uz šādām vietām arī ir ļoti slidens ceļš. Un īpaši ir jāuzmanās motobraucējiem. Tātad šos posmus, lai tie nebūtu tik slideni, kais ar sīkām šķembām un smiltīm. Līdz ar to autobraucējiem arī nevajadzētu brīnīties par to, ka vasaras laikā varbūt ceļi tiek taisīti. Tas tiek darīts priekš tā, lai šīs svīdumu vietas nebūtu slidenas. Un, protams, aicinam autobraucējus informēt par šādām vietām, ja kaut kur ceļā ir redzams un sastopaties ar tādām vietām, kur ir izsīdis asfalts, lūdzu zvaniet mums uz diennakts bezmaksas līniju 8555, lai dienesti varētu operatīvi veikt šo te kaisīšanu un posmi tiešām nebūtu bīstami satiksmē. Runājot par tiem posmiem, kas ir pieredzējuši remontdarbus pagājušajā gadā, un kā jūs pati teicāt, tikko acīm redzot darbi nav veikt pietiekami kvalitatīvi, vai uzņēmējiem būs jāveic garantijas remonts? Jā, visiem remontdarbiem ir garantijas periods no 3 līdz 5 gadiem atkarībā no tā, kādi darbi ir veikti konkrētajā posmā. Un visiem uzņēmējiem, protams, garantija ietvaros, visi defekti ir jālabo. Vai Latvijas valsts ceļiem ir kāda statistika, cik apmēram kilometru ziņā šādu nekvalitatīvu darbu aizpērn ir bijuši mūsu valstī? Kilometru skaitā es jums nepateikšu, bet tiešām, diemžēl, diezgan liels skaits ar posmiem bija, kur bija mazāki vai lielāki defekti. Pār 10 posmi šādi ir visā valsts teritorijā, kur daļā šie defekti jau ir novērsti. Un daļā būvniekiem tas būs jādara šajā būvniecības sezonā, tad, kad laika apstākļi ļaus, jo tādā karstumā, diemžēl, arī vairākas tehnoloģijas nedrīkst pielietot, jo gluži vienkārši, kā jau mēs teicām, šīs bija kūst un pārāk karsts ir laiks. Bet iestājoties labvēlīgākiem laika apstākļiem, visi defekti būvniekiem ir jānovērš. Jā, un pirms mirkļa mēs arī stāstījām, ka no šodienas uz veselu gadu slēgs Bauskas šosejas posmi no Baložiem līdz Katlakalnam. Tur, protams, būs iespēja apbraukt šo remontdarbu vietu, bet vai izmaiņas raksturojošās brīdinošās zīmes arī jau ir izvietotas? Jā, protams, posms būs aprīkots ar visām nepieciešamajām ceļzīmēm, lai autobraucēji redzētu, kur viņiem jādodās apbraukt šo slēgto posmu. Diemžēl diezgan ilgu laiku būs jāsamierinās ar to, ka būs cita satiksme, būs izmaiņas satiksmes organizācijā un pieļauj, ka būs arī lēnāka satiksme, jo būs arī ātruma ierobežojums. Un arī, protams, nedēļas nogalēs, piekdienās un arī ierastajās sastrēguma stundās tur būs jārēķinās ar to, ka būs lēnāk jābrauc. Taču nākamā gada beigās tur jau būs gatavs liels un ātrgaits ceļš, kas ļaus ātri un kvalitatīvi nonākt līdz galamērķim. Pavisam īsi, ja operatīvajam transportam jāpārvietojas par šo ceļa posmu, tur tīri fiziski vietas pietiks samainīties? Šādas satiksmes organizācijas izmaiņas tiek veiktas, ņemot vērā, protams, arī operatīvā transporta nepieciešamību un vajadzības un gabaritu.